Savas darbības laikā bērnu koris Tapiola devies 80 koncertu turnejās, apceļojot gandrīz 40 valstis. Kopš tā dibināšanas kolektīvs no skolas kora kļuvis par vienu no pasaulē pazīstamākajiem bērnu un jauniešu koriem. Tajā dzied bērni un jaunieši vecumā no 9 līdz 19 gadiem, un katrs no viņiem prot spēlēt arī kādu mūzikas instrumentu. Kors izceļas ar savu īpašo, atšķirīgo kora skaņu, ko novērtējuši daudzi mūzikas kritiķi visā pasaulē. Es domāju, ka tas ir rezultāts somu valodai. Tā ir ierastā somu bērnu skaņa, un jo īpaši, ka mums korī ir dažādi vecuma bērni. Vecākie bērni rada pamatu skaņai, un tad ir mazie, pat ļoti mazie bērni, kas rada ļoti gaišu skaņu un piedod tai bērnišķību. Tapiola nerada bērnu mūziku. Mēs radām mūzikas mākslu ar bērniem un cenšamies viņiem iemācīt, ko profesionāls mūziķis var darīt. Un to visu var arī bērni. Bērni var izdarīt visu. Tas ir atkarīgs no diriģenta, un es domāju, ka tas ir lieliski, dot viņiem iespēju pamēģināt radīt šo spēcīgo mūziku. Un kā koristi raksturotu diriģentu? Pasi ir bijis liels piemērs un mentors kora pasaulē. Es esmu ļoti pagodināta, ka man ir iespēja strādāt ar šo kori, kas ir brīnišķīgs. Un mūsu mūzikas radīšanas pamatā ir tīra muzikalitāte un vēlme parādīt mūzikas esenci jau no ļoti agra vecuma. Es domāju, ka tas ir unikāli. Tas ceļ godā bērnu talantu un potenciālu visskaistākajai dzīvei, kas ir iespējama. Jā, Pasi ir piemērs tam visam. Bet kāpēc dalībniekiem patīk dziedāt korī? Mūzika vienmēr ir bijusi mana aizraušanās jau kopš bērnības. Aptuveni 10 gadu vecumā es sāku domāt, ka ļoti gribētu pievienoties korim. Sāku skatīties, un Tapiola bija tieši tas, ko vēlējos, jo te viss ir ļoti jauki. Kopš bērnības man vienmēr paticis dziedāt. Vecāki man izstāstīja par Tapiola skori, un es pievienojos. Un man ļoti patīk šī pieredze. Šī ir ļoti unikāla un interesanta iespēja izbaudīt mākslu. Man ļoti patika. Bija ļoti skaisti, un man liekas, ka tas ir vienkārši izklausies kā sapnis. Šovakar Rīgas domā Tapiola satiksies ar Rīgas domu meitiņu koru Tiara, lai kopīgi atskaņotu Žana Sibeliusa un Ērika Ešenvalda mūziku. Eva Heinsberga, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.